Čau, čau visiem! Izstāstīšu vienu stāstu, kas ar mani notika piekdienu tēmā. Atkal, protams, tā pati veselība. Kā var izkļūt no situācijas, ja jūti, ka saaukstējies? Ar mani tā notika. Es vēl meitene Jestra, braucu ar velosipēdu uz darbu un iekļuvu slapjā sniegā. Pilns komplekts, biju vāji apģērbta, jo iepriekš ceturtdien bija tik silti. Bet, nu, pārsteidza, kā saka, ziema nemanot. Jā, nu lūk. Un, protams, ka darbā sēžot jūtu saaukstēšanās, tūlīt sāksies, jau piezogas, temperatūra. Nu jā, tā arī bija vakar atbrauca mājās temperatūra. Protams, nav augsta 37,5, 37,4, bet tik un tā. Mūsdienās mēs strādājošie cilvēki vispār tāda sajūta, ka nedrīkstam atļauties klepot un šķaudīt, un kur nu vēl temperatūra 37,0. Līdz ar to jāpadomā par to ir, ko darīt šādā situācijā, ātri jātiek uz kājām. Esmu pilnīgi pretiniece visiem šiem pulverīšiem, kurus ieberot cilvēki nosit temperatūras, īstenībā palaiž to mirkli organisma pašizdziedināšanā ar temperatūrā, visiem tiem procesiem, ko viņš spējīgs ir izdarīt tādā mirklī. Es eju pavisam citu ceļu. Man mājas aptieciņā ļoti divi spēcīgi sārmotāji. Viens sārmotājs tas ir, nekur tās ir smiltiņas tādas, jā. Tie ir 70 mikroelementi, lielākā daļa no viņiem ir sārmaini mikroelementi. Un līdz ar to, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ūdens top sārmains. Es šo paciņu lieku iekšā un ūdenī un gatavoju kā tēju. Nav verdošs ūdens, bet ir silts, riktīgi tāds silts ūdens. Un vakar attiecīgi nu, divas krūzītes tāda silta padzēriena izdzeru, jā, ar to mērķi, lai maksimāli šajā mirklī sārmotu organismu. Palīgos man nāk arī atsevišķi mūsu slavenais un vispār tāds brīnumiņš no ļoti daudzām lietām. H-500, jā, divas kapsulas vakarā, bet tikai nepirms pašam miega, jo tomēr viņš ir enerģijas nesējis, enerģijas devējs cilvēkam, un ziniet, lai arī ir saaukstēšanos, bet nav intereses dikti pa māju ceturtam lāgam mazgāt grīdas, ja vai aktīvi ir kaut ko nodarboties. Tomēr gribas gulēt tajā periodā, kad esi saaukstējies. Līdz ar to nevis gluži pirms pašiem miega, bet nu, vakars divas stundas pirms miega attiecīgi divas kapsulas izdzēru. No rīta piecēlos temperatūras nav. Vēlreiz atkārtoju līdz pusdienlaikam divas tases siltu ūdens ar Coral Mine sārmotāju, jā, šo ūdentiņu, un divas vēl kapsulas H-500, un būtībā pēcpusdiena, sestdiena, pilnīgi jebkādu simptomu vairs nav, nav ne temperatūras, nav ne mazākā iemesla sākties iesnām vai klēpumu, kur man vēl par galvas sāpēm, jā, līdz ar to neviens no rīta man nepiesiesies pirmdien, kad esmu varbūt slīmā ar to, jā, un aizsūtīs uz pašizolāciju. Nē, tas nenotiek. Līdz ar to, ja vēlaties ļoti, ļoti ātri sasniegt rezultātu un galvenais nenokavēt to mirkli, tikko jūtat, ka ir saaukstēšanās, uzreiz ir jārīkojas. Sāms tas ir dievu dievs dabā, ja, lai no saaukstēšanās izbēgtu. Vēl, protams, ir jāievēro režīms. Nekādā gadījumā skābi dzērieni, skābi ēdieni, skābs dzēriens, gāzēt dzēriens, alkohols. Nu, labi, varbūt šņabītis, bet kā vienīgais varbūt, bet arī, nu, tas ir tomēr alkohols, jā. Nekādā gadījumā ne kaut kādi viskīne, brendīne, konjaki, jā, nē. Nu, degvīns, viņš ir sārmains īstenībā, vienīgais, manuprāt, no alkoholiem. Nevelti mēs taisam uzlējumus dažādus, jā. Bet tāpat laikā nekādi, tas, ko es teicu, gāzēti dzērieni, nekādas melnās tējas, zāļu tējas, vienīgie, ko var. Daudz ūdens, sārmaina vēlams, tas, ko es teicu, arī no šīs pašas paciņas var pagatavot uz pusotru litru ūdens. Jā, šāda paciņa darbojas kā sārmaina dzēriens. Un ēdiens arī attiecīgi vairāk dārzeņu, vairāk augļu, nekādas gaļas, nekādu miltu ēdienu, kur nu vēl cukuri, tas izslēdz pilnīgi, maksimāli dod savam ķermenim jaudu. Jaudu viņam ir tikai tad, kad ir sārms. Ja? Un viss, un šodien svētdiena esmu žirta, vēroju Eiropas konvenciju, mācos suplementologiju. Viss notiek. Tā kā, ja nodar, apreksts pie video. Visiem jauku vakaru vēl.